Bet tas, kas mums interesē un kas mani interesē, domājot par sadarbības kvalitāti un viņas ilgtspēju un to dzīves kvalitāti, nevis tikai kas ir kas to, ko pieredz jaunieši piedaloties šajās mācību interešu izglītības procesos, to ļoti ietekmē tā kvalitāte, kāda ir jūsu savstarpējās attiecībās kolektīvā. Un mani ikdienā es daudz veltu savas uzmanības, enerģijas palīdzot komandām, organizācijām sevi transformēt, dziedināt un veidot ilgtspējīgas sadarbības. Un man bieži vien maksā par to, ka es esmu neērta. Un savā dzīvē es esmu jau diezgan ilgi, vismaz apzinātus 15 gadus veltījis tam, lai iemīlētu un izzinātu konfliktu potenciālu. Jūs redzat piramīdu, kas atspoguļo funkcionāls vai tieši otrādi disfunkcionālu komandu pazīmes. Un es gribu vērst uzmanību uz tikai uz diviem pirmiem pakāpieniem un uzdodot jautājumu, kāds ir savstarpējās uzticības līmenis vai izjūta manā komandā, manā kolektīvā, manā interešu izglītības grupā. Un tikai tad, ja tie uzticības kritēriji vai elementi tur pastāv, gan jaudīgi, mēs varam virzīties tālāk. Mēs varam taisīt dažādas biznesa plānus un plānošanas un stratēģijas un stāstīt savu, ko gribam, ja mūsu savstarpējo attiecību kvalitātē un mūsu attiecību kvalitāte pašiem ar sevi nav šīs uzticības. Mums ir, un mēs nevaram pārvarēt savas bailes iziet uz konfliktiem, kas ļaut mums īstenībā augt un kopīgi radīt kaut ko jaudīgāku.